Konkrēti šis projekts, ko mēs jums parādīsim, tiks veidots 3 dienu laikā. Līdz ar to šie būvēšanas termiņi ir salīdzinoši ļoti īsi. Šajā video mēs parādīsim, kā uz esošām betona bruģu plāksnēm no topdeks terases dēļiem un plasmasas podestiem uzbūvēsim piemājas terasi. Pirmkārt, izliekam podestus 40 cm attālumā vienu no otra. Uz izvietotajiem podestiem izliekam plasmasas lāgas un nolīmeņojam ar 5 grādu slīpumu. Pateicoties fundamentālam pamatam, šajā reizē nav nepieciešamība katru plasmasas podestu stiprināt pie pamatnes. Pietiks, ka katrā rindā būs piestiprināti ar 2 dībeļnaglām 2-3 podesti. Kad līmeņošana ir pabeigta, liekam šķērsam otru plasmasas lāgu kārtu. Sākam ar pirmā dēļa piestiprināšanu pie ārējās terases malas. Dēļu piegriešanu veicam ar ribzāļu. No vienas malas sākam montēt terases dēļus. Pievērsiet uzmanību, ka starp dēļu vai sienas savienojumiem ir jāatstāj 5 mm sprauga. Dēļi pie lāgām tiek montēti ar speciāliem klipšiem, kur tiek izmantotas nerūsējošā tērauda skrūves. Pievērsiet uzmanību, ka pirmajā dēļu uzklāšanas brīdī skrūves netiek pilnībā pievilktas. Kad ir uzklāti un savienoti 2-3 dēļi, tad skrūves saudzīgi, bez īpaša spēka tiek pievilktas pilnībā. Gribam atgādināt, ka katra terasa ir unikāls projekts, tāpēc vispirms ir jāsāk ar mūsu speciālistu konsultāciju, kuri ieteiks vislabāko risinājumu.